Bet noteikti es jums ieteiktu, tā kā dažādās šaltiniekai galvā ir arī sarkanā āgolīša rekuša. Kāpēc meitas pirms sarkanu āgolīju vainagā, ziniet? Man ar vienmēr ir sarkanais āgolīša. Tas ir pret augstu asinsspiedienu. Tas ir pirmkārt, jā, asinsspiedienu nolaiž lejā. Bet otrs, lai var kārtīgi dansot līdz tiem 4:22. Spēku dod kārtīgu āgolīšu. Un vēl ļoti daudz spēku. Ziniet, kura zāle dod, ko jūs tur teicāt? Vecu ļaužu un kāķi. Es zinu, runči pauti. Nē, tāpēc jau ir vecu ļaužu, kas spēks. Vecu ļaužu, kas nozīmē gudrās zāles, ja? Nesmukas, bet kurām tiešām ir spēks. Un tā ir kura? Papārte. Vīgrieze, nē, vīgrieze, redz, ir smukā. Tu vēl neipotnē. Vīpotnē. Jā, vīpotnē. Jā, tas skatās no augšas saļa, paskatās. Deviņa vīra spēks arī. Sudrabā, jā, maina krāsa. Deviņa tas jau labākās. Tā ir tā trosme. Labākā stupiņa. Un noteikti katrai meitai vai pīt vainagā, lai trosme ir paskatīties puisim acīs un beigās pasaka nāc dejot. Man tu patīts vai kā citā, ja? Ja trūkstā, trosme. Tā kā noteikti margrietiņu vainagu. Ziniet, kad jāpiniet? Tad, kad tik tikko žodi un mušas, jo tā margrietiņu sula atbaida visus mošķus un, nu, arī, ja piemēram, košargā, kura līgos, noteikti margrietiņu vainagus neviens otrs jums netuvosies, bet puisis arī ne. Tāpēc tad izvēlaties, ja, jo no, tā smaka ir ļoti specifiska. Ja pēc tam prasa, no, kas tur ir bijis, nu, nevainojiet. Nu, vai noietās Margrietis pēc tam? Un, ja Margrietiņu vainagā vēl iečurā iekšā? Nu, viņam visi tie pauti un čurā. Nu, jau, visu to. Nu, palik pie Margrietiņa. Pie Margrietiņām tu palik. Un, es zinu, ka meitenēm jau ļoti patīk šīs te... Ruga puķītes. Tās arī ir drosmas puķis. Tās noteikti vajag likt, jo tad, ja ruga puķi vairākas galvā, vai pateikt, ko domā. Nu, ja vajag kādam to nu, pateikt, droši vien šāds vairākas būs noderīgs. Tālāk, kas tad vēl pa puķēm? Noteikti jābūt ir asinzālē. Zinu, kāda asinzāle izskatās? Jā, asinzālē arī. Jo tā ir cik vainām? 99. Jā, nākri arī nenāks pas kādu strutenu, arī, nu, it kā indīga, bet tomēr dod vīros. Nu, tad pacietam vēl kādu, es jo vēl pīnu vainu.